jau redzējām, ka bija kāds vārds, vai kāds atcerās, kas tur bija rakstīts? Gaidīšana. Un vai vēl kāds atcerās, mēs tikko dziedājām dziesmu, kāds bija tas pirmais teikums? Kas bija ko mēs gaidām šodien? Mēs vēl ar vienu kaut ko gaidām? Vai tā gaidīšana ir kāda jēga un nozīme? Šis stāsts būs par gaidīšanu. Par katru gaidīšanu ir Dievas slēpts. Un tā kā šodien ir 4. advente, mums būs jāiedara visas 4 slēpts. Tā kā mēs esam Dieva bērni, un mēs šeit esam sapulcējušies, lai pagodinātu Dievu, mēs arī visi kopā viņu lūgsim, lai viņš ir tas, kas šo lūdzību vada, lai viņš ir tas, kas uzrunā cilvēku sirdis. Ja Dievs ir tas, kas mūs glauž, Dievs ir tas, kas uzrunā. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Radīts viss, redzamais un neredzamais. Viss, kas tā parādīts, bija ļoti labs. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Redzamais un neredzamais, un viss, kas tā parādīts, bija ļoti labs.
cilvēku no zemes tīšiem. Pēc Dieva tēla un līdzības viņš to radīja. Viņš radīja sievieti un vīrieti. Un viņš ielika tos kādā dārzā, kur viņš iedēstīja. Kā sauc to dārzu? Ēdenes dārzs. Viņš tur iedēstīja kokus. Un šādu koku viņš iedēstīja. Un viņš pavēlēja cilvēkam rūpēties un sargāt to dārzu un kokšķību. Bet tad Dievs arī pavēlēja no visiem kokiem ēdams ēd. Bet no ļauna un laba atzīšanas koka tev nebūs ēst, jo tādā dienā, kad tu no tā ēdīsi, un mirtams mirsi. Bet čūska bija visviltīgākā no visiem zvēriem, un viņa teica: jūs mirt nemirsiet, bet jūs redzēsiet tādā dienā, kad jūs no tā ēdīsiet. Jums acis atvērsies, un jūs būsiet kā Dievs, un jūs pazīsiet labu un ļaunu. Un Ieva apskatīja augli, un viņai tas likās iekārējums, un viņa ēda. Un deva to arī savam vīram. Un viņš arī ēda. Un tad Dievs prasīja: cilvēk, kur tu esi? Bet cilvēks paslēpās. Tad Dievs teica: vai tu neesi ēdis no tā koka, ko es tev aizdevu ēst? Un tad Dievs ko izdarīja? Ko izdarīja Dievs? Viņus izraidīja no jaukā ēdenes dārza. Un priekšā nolika divus eņģeļus ar apus liesmojošiem zobeniem, lai tie nekādā gadījumā nenāktu atpakaļ un neēstu vēl arī no dzīvības koka. Bet čūskai Dievs sacīja: es celšu ienaidu starp tevi un sievu, starp tavu dzimumu un sievas dzimumu. Tas tev sadragās galvu, bet tu viņam iekodīsi papēdī. Tā Dievs caur Mūzu un praviešiem sludināja par atvesu, kas riesīsies no cilvēka dzimuma, glābēju, kas satrieks sātanam galvu, atbrīvos grēka paverdzināto cilvēci Dieva bērnu godībai. Mēs gaidām, kā Dievs glābs cilvēkus. Prieks, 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 slavēsim Dievu augstāko.
liels ir prieks, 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 slavēsim Dievu augstāko, slavēsim Dievu augstāko. Tajā apvidū gani ganīja savus ķēvis. Gani bija nomodā, jo tajā laikā gani palika pa nakti ārā, un viņiem bija tāda liela mēķeri, lai viņi arī varētu apsisties. Un tā viņi nomodā rūpējās par saviem mazajiem ķēviņiem. Pēkšņi eņģelis pie viņiem atnāca, un tā kunga spožums apspīdēja ganus. Gani izbrīnās, kas tas? Eņģelis viņiem saka, nebīsties, es jums šodien pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm, jo šodien Dāvida pilsētā jums ir pestītājs dzimis, kas ir Kristus kungs. Eņģelis saka, neviet šādu zīmi, nešķieties gani, jūs atradīsiet bērniņu, autocietību, uzpilītē gulēt. Un eņģelis aizgāja atpakaļ uz debesīm, un gani savā starpā runāja. Ko eņģelis mums ir sacījis? Iesim un meklēt, par ko kungs mums šodien vēstīs. Un gani devās ceļā, un ēņi tādi palaidnīgi arī kaut kas sekot, drusku sako gadiem, drusku nesakot. Un ko viņi ierauga? Gani atnāk, un viņi atrod visu, kā eņģelis viņiem sacīs. Bērniņu autiņos rietītus filējumus, un Jāzepu, un Mariju, un viņi visus tos vārdus, ko eņģelis bija pasludinājis, arī viņiem apstāstīja. Tagad arī mazi Redzi, tas ir mans kalps, es viņu stiprinu, mans izredzētais, kas manai dvēselei tīk. Es viņam devu savu garu, viņš nesīs tautām tiesu. Kā Dievs lauzīs nāves varu, grēka algu, lai vestu mūs mūžīgā dzīvībā? Mēs gaidām, kā Dievs glābs cilvēkus. Tāpēc maziņi sakām, un mēs gaidām, kā Dievs glābs cilvēkus. Viņš slējās kā asns tā priekšā, kā sakne no izkaltušas zemes. Ne tam auguma, ne košuma, ka mēs uz to raudzītos. Nedz paskata, ka mums patiktos. Nicināts, ļaužu atstumts, vīrs, kam brūces un kas pazīst sāpes. Itin kā tāds, no kā apslēp seju, nicināts, un mēs viņu ne par ko neturējām. Taču viņš nesa mūsu sērgas un uzņēmās mūsu brūces. Bet mēs viņu uzskatījām par piemeklētu, Dieva sistu un pazemotu. Viņš tika caururts mūsu pārkāpumu dēļ, sists mūsu vainu dēļ, mūs glāba pārmācība, kas nāca pār viņu. Ar viņa brūcēm mēs dziedināti, mēs visi esam noklīduši savas. Katrs iet savu ceļu, bet viņam kungs uzlicis visu mūsu vainu.
satriekts un sists, viņš pat neatvēra muti, kā jērs uz kaušanu novests, kā auss pie cirpēja, kas mēma un nevar pat muti atvērt. Pateicos par tavu svaru, par tavām dārgām asinīm, par tavu augšām celšanu. Pateicos tev, Jēzu, pateicos tev, Jēzu, pateicos tev, Jēzu. Vienkārši es pateicos, vienkārši es pateicos par tavu svaru, par tavām dārgām asinīm, par tavu augšām celšanu. Kā visi šie notikumi attiecās uz mums? Pirms cik gadiem notika šie notikumi ebreju tautā? Kurš zina? Pirms cik gadiem? Pirms vairāk nekā 2000, bet kā šodien? Kāds tam sakars ar mums? Vai Jēzu un šiem notikumiem ir kāda nozīme līdz šodien? Ticu, ka Jēzus ir Dieva dēls, kas nācis pasaulē kā cilvēks, kas mīlis grēku un darīs savu tēvu gribu. Kas mīra pie krusta manā vietā, mana ļaunā darbu un grēku dēļ. Un trešā dienā augšām
sevi un patiesīgumu mūsos. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnīgs, tad viņš mums piedod grēkus un šķīstu mūs no visas netaisnības. Dievs grib, lai visi cilvēki ir glābti, nāk pie patiesības sargi. Labvēlīgs laiks, redz, tagad ir glābšana. Visi cilvēki iemantot glābšanu. Mēs visi gaidām Kristus otro atnākšanu un Dieva valstības nākšanu. Kopā dziedāt
viens, kas tā kunga vārdu piesauc, tiks izglābts. Ja tu ar savu muti apliecināsi Jēzu par kungu un savā sirdī ticēsi, ka Dievs ir uzmodinājis no miloņiem, tu tiks izglābts. Kas kā par vienu cilvēku Ādama pārkāpumu visiem cilvēkiem nākusi pazudināšana. Tāpat caur vienu cilvēku, kas ir Jēzus Kristus taisnība, visiem cilvēkiem nāk